Aizvadītajā nedēļas nogalē vairāki tūkstoši cilvēku pulcējās Daugavpils centrā, lai baudītu piesātināto izklaides programmu un atklātu pilsētas daudzveidību visos tās toņos un nokrāsās. Jau no 14:00 pēcpusdienā Dubrovina parkā ar gardumiem un lielisku mūziku daugavpiliešus un pilsētas viesus lutināja street food festivāls Garšu toņi. Tas ir jau otrs līdzīga formāta pasākums, kas norisinās mūsu pilsētā. Draudzīgā un nepiespiestā gaisotnē varēja jautri pavadīt laiku, pamieloties ar klasiskiem ēdieniem, kā arī novērtēt receptes, kas tapušas par godu šim festivālam. Mums skaidrinātājiem ir svarīgi komunicēt ar mūsu viesiem, un šeit mēs varam vienā brīdī satikt ļoti daudz viesu. Tas ir mums pašiem iespēja pierādīt, ka mēs varam arī kaut ko pagatavot interesantu. Jā. Jo, teiksim, ja mēs savā bāra telpās strādājam pēc ēdienu kartes, tad šeit ir iespēja parādīt varbūt kaut ko jaunu, kaut kādu paeksperimentēt, jā, varbūt cilvēkus iepazīstināt ar kaut kādiem jaunumiem, kas mums iespējams plānojas jaunajā ēdienu kartē. Tieši šim pasākumam mēs izveidojām īpašo burgeru, kas ir tātad no liellopa un miksēts kopā ar pulcinātu cūgaļu, kas tiek gatavota 5 stundas, jā. Tad šis burgers tādā kombinācijā vēl nav bijis. Plāts lišta na strīņa, harošē. Noskaņojums ir lielisks, laiks arī. Cilvēki atpūšas mēs gatavojam. Šodien piedāvājam burgerus, šašlikus, hotdogus. Piedalījāmies arī iepriekšējā festivālā, bet tad ēdienu karte bija savādāka. Tā ir lieliska iespēja pastrādāt nedaudz neierastā formātā. Baudām procesu, baudām komunikāciju ar apmeklētājiem un ļoti cenšamies, lai šodien visiem labi garšot un būtu labs noskaņojums. Cilvēkiem jāatpūšas arī šādi, baudot gardu maltīti svaigā gaisā. Sviežu vodzuhu, kusnīdē. Visi pasākumi, kas saistīti ar tirdzniecību, ar cilvēku piesaisti šai pilsētai no ārpuses, no citām pašvaldībām. Viss, kas cilvēkiem ir vajadzīgs, cilvēki kā dzīvo savos dzīvokļos, bet kādreiz ir sestdienas vakarā, var grib iziet kaut kur pilsētā paskatīties. Šodien kārtīgs pasākums var nogaršot ēdienus, ko sagatavojuši vietējie pavāri. Tur katrs, kā saka, trīs pavāri dzina, ko savāra. Nu, un iedzert varbūt kādu kvasu, kaut ko saldējumu apēst. Nu, forši. Gastronomiskie svētki turpinājās līdz pat vēlam vakaram. Street food festivāla rīkotā izsaka pateicību visiem dalībniekiem un īpašu pateicību par sadarbību veikalam Depo, Sielats, Vits un Siedvinska Plus. Līdz ar krēslas iestāšanos neparastās gaismās iemirdzējās Daugavpils centrālā gājēju iela, kur šogad nu jau 10. reizi tika aizvadīti Rīgas ielas svētki. Pasākuma viesi tika aicināti doties krāsainā pasteigā pa vienu no Latvijas vecākajām gājēju ielām, baudot arhitektūras gaismas un mākslas mīļiedarbību. Vienmēr ir tas, ka ir jānotur tā vīle, lai šeit būtu galvenokārt mūsu vietējie Latgales Daugavpils radošie cilvēki. Mērķis tikai viens – parādīt šo pilsētu kā ļoti radošu, dzīvu mākslas upi. Un Rīgas iela ir tā, kura kārtējā reize mums apliecina, ka tā ir ļoti radoša iela, kur ir dāvinājusi pilsēta, kur dāvinājusi pasaulē daudz skanīgu vārdu, un viņa var iedvesmot. Šeit ir pats galvenais mākslas cilvēki. Un ne tikai tie, kuri ar to nodarbojas, bet arī visi daugavpilieši, kas grib nākt dzejot, piedot šai pilsētai sulu. Un šogad bija ļoti daudz cilvēki, kuri atvēra logus Rīgas ielā un sveicinājās. Viņi bija kopā ar mums, jo katru gadu tas bija īstenībā varoņdarbs redzēt ar katru logu vairāk un vairāk. Pasākuma tēma bija 10 toņi pilsētai. Taču tie, kas šajā vakarā vēroja mākslas saspēli Rīgas ielā, atzina, ka redzēto toņu un izvisto emociju daudzveidība nav mērojama nekādos skaitļos. Daugavpils šajā sestdienas vakarā patiesi apbūra un pārsteidz ar savu krāšņumu gan mājiniekus, gan pilsētas viesus. Mēs atbraucām bišķiņu padejot. Liels pārsteigums, ka ir ļoti daudz cilvēku, ļoti liela krāsainība, ļoti atraktīvi momenti, visi tie braucamie rīki, skaņas, tik mēs paspējām ieraudzīt līdz savai uzstāšanās. Nu, ļoti, ļoti koši, ļoti interesanti, ļoti patīkami, nu, tāda ļoti laba atmosfēra. Godīgi sakot, esmu šokā. Rīgas ielas svētki ir ļoti spilgti iespaidīgi. Nekad iepriekš tādi tie nav bijuši. Tas ir salīdzināms jau vienīgi ar pilsētas svētkiem. Patika viss, gan mūzika, gan ugunšovs, gan dažādi interesanti personāži, kas te šovakar pastaigājās. Bija ļoti jautri. Tiešām ir fantastiski, ka pilsēta var šādi atpūsties. Godīgi sakot, esmu ļoti pārsteigta. Tas bija lieliski. Ir tik daudz emociju, tik daudz iespaidu. Divus gadus neesmu bijusi Daugavpilī un nu atgriezos kā pasakā, kā paradīzē. Mūsu pilsēta ir tik skaista. Ļoti patika Rīgas ielas noformējums, ebreju mūzikas koncerts.
Nevar pat īsti kaut ko izcelt. Patika viss. Kā izrotāts, kā organizēts. Mūsu pilsēta šovakar ir vienkārši pasakaina. Paldies tiem, kas piedalījās šī pasākuma tapšanā par ieguldīto darbu, par viņu sirsnību un neatkārtojumiem svētkiem, ko šodien dāvāja mums visiem. Paldies! Spasība. Svētki vēl nebija galā, bet radošā komanda jau plānoja, kā pārsteigt un iepriecināt daugavpiliešus nākamajās tikšanās reizēs. Ja šīs ieceras īstenosies, neaizmirstamie pasākumi var rast mājvietu arī citās Daugavpils ielās ar bagātu un ļoti neparastu vēsturi. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.